Valdi satiekam Ģintermuižas teritorijā un visu sarunas laiku pie viņa vai pie manis glaužas kaķene Minnesota. Nevelti tāds vārds, jo ārstēšana te notiek arī pēc Minnesotas programmas. Bet narkoloģijas rehabilitācijas programma atkarīgām personām te ilgst 12 mēnešus. Kad tā beigsies, Valdim būs 30 gadi. Man ilgākais periods, kas bija skaidrā, bija 3 gadi 9 mēneši. Skaistākais brīdis, skaistākais dzīves posms manā dzīvē bija laulība, pirmais bērns, ienāca otrais bērns, trīs paaugstinājums, skaists dzīvoklis un dzīves skaistā super vienkārši. Tā kā pirms dešanas vēl gribētu iemeties, kas sāku pīpēt, man bija tāda atkarītiska dvesele un diezgan populāri bija iedzert. Nu, piekdienās, sestdienās jauniešu savācās, bija ballītes un slapsties apkārt. Teiksim, regulāri 13 gadu vecumā, 12 gadu katru piekdienu savācāmies. Uz to vecumu tu tīri vēl mēģini saprast, kas tu pats esi. Un caur lietošanu tu vairāk atveries, lai tiktu klātais saknei savā ziņā. Dusmīgs tētis vai treneris neatturēja. Kad Valdis sāk strādāt, viņš dzēra jau katru dienu. Tas bija funkcionāls alkoholītis. Piecēlos no rīta, agri aizgājis darbu. Uz darba dienas beigām man sāk jau palikt fiziski slikti. Morāli sāk strīcis un man vajadzēja uzreiz pēc darba iedzert, lai nomierinātu to sakopot domas un tad funkcionētu pilnvērtīgi. Tā kā, nu jā, 21 gadu, apmēram 22 gadu vecumā. Man dienu dienā vajadzēja dzert, lai es vispār justos normāli. Savā ziņā tā bija kaut kā dzīvošana tādā klusā, apspiestā, bezizejā. Un, nu, tu saproti vienu prātu daļu, ka tā nav pilnvērtīga dzīve, ka tu, kad alkohols lieto narkotikas lielu lomu tavā dzīvē, ka tev nevar būt funkcionāls attiecības, tev nevar būt funkcionāli draugi, tu bieži melo, tu ir vainas apziņa. Nu, tu jau zini, ka tas nav pilnvērtīgs dzīvesveids un dzīves stils. Un, nu, man cēs gāja roka rokā ar alkoholu, tad bija narkotikas, tad bija cietums, tad bija patvērsts, tad bija deportācija. Un kad mani deportēja uz Latviju, man bija principā jāsāk dzīve no jauna. Valda gadījumā tā bija 12 soļu programma atkarības ārstēšanai – anonīmie narkomāni. Es esmu bijis sportists un galva strādā, un, bet es nezināju, kā ar to cīnīties. Es tagad spēlēju šahu ar pretinieku, nezinot spēles noteikumus. Nu, tu vienmēr zaudēsi, tu vari censties, bet tu nezini, kas tev noteikti. Es sāku iet uz sapulcēm un man iepazīstināja ar programmu, 12 soļu, ar tradīcijām, dzīves stilu. Un tad es veicu pirmo pašanalīzi dzīvē. Es tā kā nolobīju to savu ego, to sīpolu kārtas un iepazīmu, patiešām, kas es esmu. Jo līdz tam es biju dzīvojis dzīvi daudzās maskās. Vai būtu futbolista zvaigzne, gribēju tur būt politiķis vai rock zvaigzne. Un tad bija pirmais tāds kritiens, ka nu ko es ar šo varu iesākt. Tagad viņš iesaistījies ilgtermiņa programmā. Vajag pašanalīze veikt, vajag būt bezbailīgam, godīgam, atklātam. Un, ja tu to nepiekopi, tad nu, viņi piezaksties no muguras. Un tāpēc skādinājums ir uz katru stūru, par ko mēs runājam šodien, kā alkohols. Nu, viņi bijis pamats katram norāvienam. Tas, kā dzer Latvijā, Valdim norauja jumtu. Amerikā, kur viņš dzīvoja, līdz 21 gadu vecumam tikt pie dziras ir ļoti grūti. Amerikā kā tādā alkoholu cilvēks saskarās pirmo reizi kārtīgi universitātē. Tur iemācās mašīnu braukt no 16 vispirms, tad tev iemācās ļauj nobriest vidusskolu pabeigt, censties saprast, kādā virzienā tu gribēsi studēt, jo nu, man tas 18 gadu slieksnes liekas smieklīgs. Nu, cilvēks, es būtu utopiskā pasaulē, alkohola vispār nebūtu, bet nu, ja viņš būtu, es teiktu, no 25 gadu vecuma vajadzētu sākt iepazīt. Tas ir mans viedoklis subjektīvais. Latvijā alkoholu var nopirkt visur un to lieto gandrīz visur. Tas ir liels biznesis, tā ir daļa no kultūras, visos svētkos lieto un tradīcijām. Latvijā diezgan daudz tradīcijas, kur jālieto, tie paši Jāņi, ja nu, tur Ziemassvētku jaunais gads svinības tevi. Nu, un tas ir tā iegājies, ka es pat tagad skatoties, ja kāds ir, kurš aiziet uz centru, nu, piekdienas vakarā, es domāju, ko jūs visi svinat? Tu ej uz randiņu vai tu ej uz teātru? Nu, visur ir tā lietošana kaut kāda. Nu, un pieejami ir ļoti liela benzīna tanka veikala, nu, ir vesela nodaļa alkohola, jā. Nu, salīdzinās Zviedrijas, Somija, nu, tur tie grādi samazināti, tur ir dienas ierobežotas, kurās var, nu, Islandē vispār tu nevar nekur nopirkt izņemot 2,5 grādus. Un ir specializēta alkohola veikala, nu, tas strādā. Šī programma, kurā tagad dzīvo Valdis, ilgst gadu. Tā laikā atkarīgie dzīvo uz vietas, programmas ēkā, iet uz terapiju, raksta dienas grāmatu, iemācās pamanīt signālus savā uzvedībā, kas liecina par trauksmi. Man miedarbība ar atvesaļošanās plānu ir arī atvērt nākotnē motoklubu.
Un ļoti forši būtu savākties ar cilvēkiem, vienkārši izvedēt galvu, braucot motociklēm, veidot pikniks, tur iet pirtī, tur iesaistīt ģimenes pasākumus. Nu, veidot tādu veidu sabiedrības, ko redzēt, ka dzīvot bez alkohola var pilnvērtīgi. Un man no mazāko šauku, ka man tas sanāks un centīšos to vēst kaut kāds ar to motoklubu izplatīt. Plānotajiem likuma grozījumiem par alkohola apriti viņš seko no Ģintermuižas. Jautājums, kādā vidē viņš atgriezīsies, uztrauc arī valdi. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.